Re, viss ēters ir te! Skolēniem par darba vietām vasarā ir liela interese un vakanču visiem var arī nepietikt. Šogad uzmanību darba iespējām laukos pievērš arī lauku konsultāciju un izglītības centrs. Tā ieskatā labi ir savest kopā darba devējus un skolēnus, lai viņi gūtu rūdījumu praktiskā darbā, bet saimnieki gan vairotu lauku prestižu, gan iespējams rastu sev palīgus nākotnē. Taču mūsu Zemgales kolēģi sastaptie lauku saimnieki ar šo ideju nav tik pārņemti par iemesliem turpinājumā. Kad 9:00 no rīta ierodamies Iecavas novada cepļos, saimniecējais muguras jau vairākas darba stundas. Cepļi ir sena, bet neliela saimniecība, kurā ir gan bites, gan augļu koki, gan zemens un dārziņi. Vasarā darba diena dažkārt ilgst pat vairāk nekā 12 stundas, bet atsaukties Latvijas lauku konsultāciju centra aicinājumam brīvlaikā pieņemt darbā palīgus, saimniece gan nevēlas. Ja tu 10 eiro samaksā strādniekam, tad nodokļos tev ir jāsamaksā 5-6 eiro. Tas ir ļoti daudz un tad, līdz ar to tā produkcija ir nekonkurētspējīga. Un ja tu bērnu ņem strādā, tad tev ir šausmīga atbildība. Pirmkārt pret vecākiem, pret sevi savu sirdsapziņu, otrs pret vecākiem, pret bērniem. Un tad tev vajag vienu pieaugušo, kas blakus bērnam strādā. Turklāt atrast bērnam vai pusaudzim darbu, nepārkāpjot darba likuma 37. Pantu un ministru kabineta 208. Noteikumus, ir ļoti grūti. Viņš var ravēt, bet viņš negrib ravēt, jo tas ir viņam zem goda ravēt. Arī daudznozaru saimniecībā Meža Cīruļa Jelgavas novadā aicinājumam dot darbu skolēniem neatsaukšoties. Jāpiebilst, ka aptaujājām vēl ap 10 saimniecībām Zemgalē un atbildes bija līdzīgas. Tur ir diezgan daudz klapatas. Tā vienkārši runājot, ja. Un tāpēc varbūt arī saimnieki mazlietiņi tā rezervēti ir. Otrs ir, šobrīd lauksaimniecība ir tik tālu jau attīstījusies, kad ja nav, pieņemsim, blakus nozeres, ir tikai tīrie lauki, tad tos bērnus ar īpaši vajag. Aicinājumu pieteikties zemniekiem, kuri vēlētos brīvlaikā nodarbināt skolēnus, Latvijas lauku konsultāciju centrs izplatīja aprīļa nogalē. Līdz šodienai, diemžēl, nevienā no 26 centra birojiem nav pieteicies neviens saimnieks. Zemnieki ir mums daudz zvanījuši un interesējušies, bet, diemžēl, mēs nonākam pie šī paša jautājuma par finansiālo pusi. Un tā kā mēs nevaram piedāvāt viņiem kādu finansiālu iegumu no tā, tad viņi, diemžēl, arī tā kā aiziet prom. Lauksaimnieki, kuri ir gatavi palīdzēt bērniem apgūt pirmās darba iemiņas, pieteikties Latvijas lauku konsultāciju centrā var visu vasaru. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.